Sveiki! Viens no jautājumu veidiem, ko es saņēmu pēc tam, kad publicēju video par to, kā pašmācības ceļā kļūt par programmētāju, ir par motivāciju mācīties. Motivācija noteikti būs vajadzīga, jo ceļš ir garš un grūts. Manā gadījumā līdz pirmajam izietajam pārbaudes laikam pagāja 25 mēneši, un nav tā, ka tie visi brīži līdz tam izietajam periodam pārbaudes laikam būtu baigi foršie, jo tu sēdi pie datora un visu laiku tikai esi dusmīgs par to, ka kods nedarbojās. Līdz ar to es pastāstīšu dažas tādas lietas, kas ļoti man palīdzēja saglabāt motivāciju. Sākšu ar vairākām tādām filozofiskām attieksmēm pret dzīvi un pāris idejām, un tad beigās būs arī dažas konkrētākas lietas. Manā gadījumā pašā sākumā mani ļoti motivēja vienkārši zinātkāri. Man ļoti ilgi gribējās jau iemācīties programmēt, es biju daudz par to domājis, un līdz ar to sākumā bija tāda zinātkāra un zināms piedzīvojuma gars par to, ka es beidzot to arī daru. Un tas bija ļoti motivējoši, tas bija ļoti forši. Tas, kas bija mazāk forši, ir, ka tā zinātkāra sajūsma un iedvesma tev varbūt darbojās tikai kādu vienu mēnesi. Un tad pēc tam ir jāpāriet uz disciplīnu. Ir vienkārši jāsaņemās. Ļoti lielu daļu laiku strādāju tādā veidā, ka vienkārši saņēmos. Un beigās, tad, kad bija jau vairāki neizietie pārbaudes laiki, 2, par šo visu esmu stāstījis vairāk, ielikšu video aprakstā, kuras vairāk pastāst par tiem pārdzīvojumiem un visām atlaišanām un tad grūto periodu. Tajos brīžos mani motivēja izmisums par to, ka, es nezinu, ko lai dara. Gan arī, teikšu godīgi, ego. Jo tad, kad bija jau pavisam grūti, es laiku pa laikam pats sev pateicu, ka vairums cilvēku būtu jau padevušies. Tas varbūt neizklausās ļoti jauki, bet tā ir taisnība. Tas tiešām bija viens no motivatoriem, kas man ļāva saglabāt ceļu. Es vienkārši negribēju būt viens no tiem cilvēkiem, kuri padodās. Vēl man ļoti palīdzējusi mana pieredze ar jiu-jitsu un cīņas sportu kopumā. Ar cīņām sāku nodarboties 2012. gadā, pirms tam vispār neesot neko sportojis, un vispār arī visu bērnību bijis tāds diezgan bals un slimīgs un galīgi nesportisks. Un tad, kad es sāku nodarboties ar cīņām, tur arī pirmie 2 gadi ir tādi, ka visi ar tev seju tikai mazgā grīdu, un tas, kas man tiešām sita pa psiholoģiju, ir, ka paralēli tam, ka viņi man izsmērē totāli cīņas laikā, kas neko nevar izdarīt, kaut lai pretojos no visu spēka, tajā pašā laikā viņi arī spēja uzturēt sarunu ar citiem cilvēkiem telpā. Tas ir mani pretinieki. Tas bija tāds arī notikums, kas pirmo 2 gadu laikā notiek ļoti bieži, un ejot mājās pēc treniņiem, man bija tā psiholoģiski pašam priekš sevis jāapstrādā. Bet, esot izgājis cauri tam vienreiz, man tagad ejot arī cauri šai visai programmēšanas epopējai, bija sajūta, ka es varēju to toreiz, es varēšu arī šoreiz. Plus arī man ļoti palīdzēja, ka gan tāpat kā jiu-jitsu, gan arī programmēšanā, man cilvēki, kas bija jau vairāk pieredzējuši ar to visu, teica, ka pirmie 2 gadi ir metami ārā. Vienkārši neuztraucies, viss būs slikti, grūti, tu neko nesapratīsi, tev nekas nesanāks, tas ir normāli. Un lai arī pirms es biju izgājis cauri visai programmēšanas epopējai, es tādā intelektuālā līmenī tam ticēju. Protams, iziet cauri tam un to visu tiešām piedzīvot ir kaut kas pilnīgi cits. Tas bija daudz grūtāk, bet man šī doma par tiem 2 gadiem, kas ir ārā metami, šie pirmie 2 gadi, ļoti palīdzēja. Jo visu savu tādu izmisumu un bezspēcīgumu sajūtu es varēju norakstīt uz to, ka, ir pagājuši tikai 16 mēneši, kas ir diezgan ilgs laiks, tajā pašā laikā tie vēl nav 2 gadi. Līdz ar to, vienkārši to es lieku šajā 2 gadu atvilknē un turpinu mācīties. Vēl man ļoti palīdzēja tāda analoģija, ko es priekš sevis bieži esmu domājis, ko vispār var attiecināt uz tādu dzīšanos pakaļ kādiem panākumiem vai vispār bīdots priekš kādu smagāku projektu, ir, ka es par to vienmēr domāju kā par tādu sērfotāju, kurš dzenās pakaļ vilnim, bet no aizmuguris. Proti, sērfotājs, kurš vēl uz dēļa ir uz vēdera, un viņš, kad viņi tur ar rokām vienmēr airējās, lai to... Šai analoģijā tas nav kā realitātē, ar manā analoģijā sērfotājs dzīsies vilnim pakaļ no aizmuguris. Proti, ir tā, ka vilnis iet kaut kādā vienā ātrumā, un tas pats sērfotājs viņiem dzenās pakaļ kaut kādā ātrumā. Un sērfotājiem, protams, ir jāspēj
airēties ātrāk nekā kustās tas vilnis, jo viņiem jāspēj viņam tuvoties. Un līdz ar to ir sajūta, ka ir jāiegulda ļoti daudz enerģija, lai to vilni sasniegtu, kas tā arī ir. Bet tajā brīdī, kad tu sasniedz tā viļņa aizmuguri, faktiski tu kā tas surfotājs jau sāc airēties pret kalnu, tev jātiek tajā vilnī augšā. Un tad papildus tam, ka tu jau esi ieguldījis, kas tev pašam liekas kā tāds ekstra enerģijas ieguldījums, lai to vilni sasniegtu, papildus tam tev vajag savu ekstra enerģijas ieguldījumu, lai tiktu augšā pāri kalnam, kas tev, faktiski ir tas vilnis, kas tev ir priekšā. Kas arī ir ļoti grūti, tīpaši pēc tam, ka tu jau esi ļoti noguris no tā pirmā airēšanas piegājiena, lai vispār līdz tam vilnim tiktu. Bet pēc tam, kad tu tiec pāri tai viļņa pašai augšai un tu esi tajā viļņa tālajā pusē, kur viņš jau atkal iet uz leju, tur tas vilnis tevi jau drusku nes. Un tā ir tāda analoģija, kas man palīdzējusi ļoti daudzās dzīves situācijās, ir, ka tev sākumā ir jāieguldās vairāk, lai tiktu līdz tai situācijai, kur tev ir tas vilnis, kas tevi nes, kur tev ir kaut kāds pavējš, kur tev ir, nezinu, tava zināšana pagāžas, kurus tev ir sēdēt, vai kaut kāda reputācija, atpazīstamība, ko tev izveidojis, kas tev jau mazliet nes uz priekšu pati par sevi. Tāpēc arī, jiu-jitsu, vai, manā gadījumā es tos piedzīvoju savu jiu-jitsu, bet daudzi, katrs, protams, piedzīvo to savā ceļā. Ir ka tev ir kaut kāda sava sākotnējā pieredze, tu spēj pēc tam cīņas laikā ieguldīt daudz mazāk enerģiju nekā iesācējs un tik un tā būtu efektīvs. Līdz ar to šī sērfošanas analoģija noteikti bija viena no lietām, kas man ļoti palīdzēja. Vēl man ļoti palīdzēja mana vidusskolas laika pieredze ar matemātiku. Garš tāds īsumā, kaut kāda birokrātiska brīnuma dēļ, tad, kad es mainīju savu skolu, pārējot uz vidusskolu, pārācoties Rīgu, man ielika matemātiķu klasē, kaut arī es pirms tam nebiju diezgan spīdošs matemātikā. Bija 2 semestrus nesekmīgs matemātikā, ļoti grūti, ļoti smagi, bet ar privātu skolotāju palīdzību man pēc tam izdevās kļūt par teicamnieku matemātikā. Un tas bija īstenībā viens no tagad atstudējis tādiem top 3 dzīves brīžiem, kas man ļoti palīdzējis, pie kā esmu ļoti bieži atgriezies, ka man jau vienreiz bija tāda sajūta, ka ir šī viena lieta, ko es visu mūžu neesmu mācējis un jau esmu uzskatījis sevi par nespējīgu šajā jomā, tomēr ieguldoties un arī ar palīdzību no ārienes spēju izsties tam cauri. Tas ir kaut kas, kas man ļoti palīdzēja arī programmēšanā, jo arī šajā gadījumā man bija tā sajūta, ka es izdarīju kaut ko grūtu vienreiz, es to varēšu arī šoreiz. No tādām praktiskākām lietām man ļoti palīdzēja mans Excelis, es to izmantoju Google šītos. Ja kādam interesē, varat ierakstīt komentāros, varu nošērot linku ar sagatavi, bet es sev izveidoju tādu Exceli ar grafikiem, kur es varēju redzēt, cik man katrai dienai ir plānotās stundas tajā dienā, cik ilgi man jāmācās, cik man ir faktiskās stundas tajā dienā bijušas, ko es katru dienu arī ierakstīju. Ļoti svarīgi atšķirības starp plānotajām faktiskajām. Proti, līdz ko es atpaliku no tām faktiskajām stundām, tur uzreiz varēju to redzēt grafikos, kas man bija tāds baigais dadzis acī, ko es galīgi negribēju pieļaut. Un arī grafiks ar kopējām stundām, cik esmu mācījies. Un tas patiesībā man arī ļoti motivēja. Tas, ka tev katrai dienai ir savs plāns, ka, teiksim, ir kāda diena, kur es sev nospraudzu, ka man ir šajā dienā jāmācās 4 stundas, un tad es 3:00 pastos pulkstenī savā grafikā un redzu, ka vēl divas stundas šodien jāpaspēj, tad tas tādu mazliet liesmu zem pēcpusas ielika ar to, ka jāsarauj. Un tas, ka tev katru dienu ir tiešām kaut kāda vizuāla atgriezeniskā saite par to, cik uzcītīgs, cik labi tu esi darbojies, cik uzcītīgs tu esi bijis, tas tiešām palīdzēja. Un tajās dienās, kad es sasniedzu to savu plānoto stundu skaitu vai pat pārsniedzu, arī bija tā ļoti forša sajūta, ka es iespiežu to ciparu un tad grafiks sazīmējās tieši kā vajag un tāda labi padarīta darba sajūta tajā dienā. Un vispār kopumā par tādu motivēšanu tieši programmēšanā un tieši programmēšanas apgūšanā jāsaka, ka tā motivācija vajag, jo visa diena paiet dusmojoties uz savu datoru un ar tādu visu laiku jācīnās ar vēlmi mest to datoru pret sienu. Bet tajā pašā laikā, ja doma par to tevi attur, teikšu godīgi, ir vērts padomāt, vai šī programmēšanas lieta vispār ir priekš tevis. Jo patiesībā tas ir tas, uz ko tu ej. Tas ir tas, no kā sastāvēs tavs darbs. Kad tu visu laiku tikai skaties savā kodā un esi dusmīgs un apjucis, un manā gadījumā ļoti dusmīgs un bieži apjucis par to, ka tas kods nestrādā. Un tev bieži vien ir tur kaut kādi klienti, priekšnieki, kas neapmierināti ar progresu,
Un tu skaties to kodu un tevi sajūt, ka tu visu esi pamēģinājis. Un tik un tā nekas nestrādā, tikai skaties uz tiem bugiem. Tas ir tas, ko tu ej. Tā ir tā tava darba ikdiena, uz ko tu tiecies. Un, ja doma par to tevi attur, spriediet paši. Viena lieta, gan, kas man ir ļoti palīdzējusi tik galā ar šīm dusmām, kas bija tāds ļoti demotivējošs faktors, ir atklāsme par to, ka dusmas īstenībā veidojās no nepilnīgas izpratnes. Proti, tas, kas mani sadusmo kodā, un tā es domāju daudziem programmētājiem, ir, ka tu esi iedomājies, ka notiks kaut kas viens, tu uzspiedi enter, un notiek kaut kas cits, proti errors. Un tas, protams, ļoti kaitina, ļoti sadusmo. Un es nepārspīlējot varu teikt, ka kopš es sāku mācīties programmēt pirms 4 gadiem, nospiedoši lielākā daļa no dusmām, ko esmu jūtis, vairāk 80% no dusmām, ko esmu jūtis šajos 4 gados, ir nākušas no koda. Tieši no tā, ka kods nedarbojās. Un tas, kas man palīdzēja, ir šī atklāsme par to, ka dusmas jau īstenībā rodas no nepilnīgas izpratnes. Jo iemesls, kāpēc notiek kaut kas cits, nevis tas, ko es gaidīju, iemesls tam ir, ka man ir nepilnīga izpratne par to, kāds kods darbojās. Un līdz ar to veids, kā labot šo nepilnīgo izpratni, ir iegūt dziļāku izpratni, vairāk mācīties, vairāk pētīt kodu. Un labāk daudzreiz padomāt un tikai tad kaut ko uzprogrammēt un spiest enter. Kā teicis leģendārais latviešu programmētājs Jānis Dators, labāk 7 reizes padomāt un 1 reizi kompilēt. Un tā doma par to, ka labāk 7 reizes padomāt, es nevaru uzsvērt to, cik svarīgi tas ir. Jo ir ļoti liels tāds, tīpaši, kad tev to darbu ļoti vajag, un tīpaši, ka tev ir jau ko deadline spiež, ir ļoti liels spiediens tikai rakstīt kodu un visu laiku mēģināt lietas bez domāšanas. Bet daudz produktīvāk ir atkāpties, nomierināties, ļaut visam drusku nosēsties, papētīt kaut ko vairāk par to, kā kods darbojās, un tikai tad ar svaigu galvu mēģināt vēlreiz. Tas ir tas, kas ļaus pārvarēt dusmas. Tas man ļoti palīdzējis ar dusmu pārvarēšanu tieši programmēšanas laikā. Vēl viens tāds diezgan liels sloks un demotivējošs faktors bija tāda konstanta iekšējā dilemma par to, ka tad, kad mani tur visu laiku atlaiž un es neiet uz priekšu, visu laiku bija tāda iekšējā dilemma par to, ka varbūt visums man mēģina sūtīt kādu mājienu, kuras neuztver, ja? Un, proti, es varu teikt tā, bija dilemma par to, vai man lietas nesanāk tāpēc, ka man pietrūkst zināšanu, vai tāpēc, ka man pietrūkst spējas. Un teikšu godīgi, viens no stereotipiem, kas manā prātā ir tagad lūzis, kad es esmu jau programmēšanas pasaulē bišķiņ pabijis, ir stereotips par to, ka, lai būtu programmētājiem, tev obligāti jābūt gudram. Būt gudram, protams, noteikti ir labi un vērtīgi un palīdz visās dzīves jomās, bet esmu pārliecinājies, ka tas nav obligāts kritērijs programmētāju starpā. Jo programmētāji pārsvarā ir gudri, bet ir visādi. Tas ir viss, ko es par to pateikšu. Un vēl man ļoti palīdzēja, iemesls, kāpēc es domāju, ka man pietrūkst zināšanas, nevis spējas, ir tas, ka, ja man kāds veltīja laiku un paskaidroja, kam tur jānotiek un kā viss darbojas, es vienmēr to biju spējīgs saprast. Vai arī es pats kaut ko papētīju vairāk un dziļāk, tad pēc fakta es sapratu, es vienkārši šito nevaru izdarīt, tāpēc, ka es par maz zināju, nevis tāpēc, ka es nevarēju saprast tās lietas, kas man būtu jāsaprot. Līdz ar to tāds viens objektīvs kritērijs, ko es varētu iedot, lai lemtu par to, vai man pietrūkst vai tev pietrūkst spējas vai zināšanas, ir vajadzētu būt tā, ka jebkurā 2 nedēļu posmā tu vari atsīties atpakaļ pa pēdējām 2 nedēļām un norādīt uz konkrētām lietām, ko tu esi iemācījies un ko tu esi izdarījis šajās 2 nedēļās, ko agrāk nevarēji. Un pēc tam ir diezgan grūti pamanīt to momentu, kad tu kaut ko iemācies. Jo no tava skata punkta tu visu laiku tikai skaties uz kodu, kas nestrādā. Un tu pats visu laiku jūties kā idiots par to, ka nekas nestrādā. Bet patiesībā jau progress notiek. Tie erori, ko tu skaties, jau arī laiku mainās. Un ir diezgan viegli zaudēt tādu objektīvu skatu uz to, ka īstenībā tu esi uztaisījis gan daudz lietas, kas darbojās. Jo, veids, kā tu tiec uz priekšu, vienkārši visu laiku risinot kaut kādas problēmas. Un tad tavā prātā
tāda subjektīvais iespējas ir, ka es visu laiku redzu tikai problēmas un nekas nestrādā, bet tad, kad tu atkāpies un pasties to, kas darīts pēdējās 2 nedēļas, jebkurā 2 nedēļu posmā tev vajadzētu spēt norādīt lietu, ko tas ir salabojis, kas iepriekš nestrādāja, un kad to laboji, būtu jābūt arī kaut kādam konceptam, ko tu spēj atcerēties, ko tu tur pamanīji, ko tu tur apguvi un ko tu tur uzzināji, ko tu agrāk nezināji. Līdz ar to tas ir tāds, objektīvs kritērijs, ko es varu iedot, proti, ka ir jābūt ik pēc 2 nedēļām kaut vai vissīkākiem sīkumam, uz ko tu vari paskatīties un secināt, ka ok, šito es tagad zinu, bet agrāk to nezināju. Un par motivāciju tas arī viss. Paldies!